Sveiki, tauta! Šodien runāšu par savā dzimtajā latviešu valodā, jo tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi, un es gribu, lai citas tautas dzird šo unikālo valodu. Manuprāt, latviešu valoda pati par sevi ļoti tāda sarežģīta, un arī tāpēc, ka tur ir sarežģīta gramatika un arī rakstība, jo tur ir garumzīmes un arī pieturzīmes arī liek aizdomāties. Manuprāt, attiecības starp latviešu valodu un citām pasaules valodām ir neitrālas, pat arī ļoti labas. Piemēram, mūsu kaimiņu valsts Lietuva ar mums labi sadrudzējusies, manuprāt. Un arī mums labas attiecības ar ASV. Nu, ar Krieviju, es domāju, arī būtu labas vai vismaz neitrālas. Un, manuprāt, attiecības ļoti svarīgas, tāpēc, ka tās satura mūsu apkārtējo pasauli attiecību nebūtu, nu, mēs jau būtu pa galam. Manuprāt, latviešu valodu apkārt pasaulē cilvēki ļoti maz dzird, tāpēc, ka paši latviešu runājošie iedzīvotāji ļoti maz. Latvijā tikai, nu, 2,5 miljoni. Salīdzinot citām valstīm mūsu mēs esam ļoti maz, piemēram, Lielbritānijā pat vienā tajā galvaspilsētā, Londonā, ir jau 10 miljoni oficiāli, cik vēl neoficiāli, un tomēr tur runā angļu valodā. Bet mums pa visu Latviju nav tik daudz iedzīvotāji kā Londonā. Nu, bet, ja mēs, piemēram, izplatītu savu valodu citām tautām, nu, ne citām tautām, nu, izplatītu vienkārši savām nākamajām paudzēm, tad mūsu valoda saglabātos vismaz 100 vai 200 gadi. Manuprāt, valodas saglabāšana ļoti svarīga. Piemēram, jau valoda. Daudzas valodas izmirušas, piemēram, nu, prūšu valoda, jātvingu valoda un tā tālāk. Manuprāt, tas ļoti svarīgi saglabāt, nu, mūsu latviešu valodu un citām tautām savas valodas. Bet, protams, angļu valodai mazāks risks izmirt, tāpēc, ka angļu valodu ļoti plaši runā Indijā, arī Āfrikas valstīs. Un arī Āzijā, Japānā, Ķīnā, nu, Dienvidkorejā varbūt, un Austrālijā runā angļu valoda. Bet mums Latvijā tikai, nu, pašā Latvijā. Bet, manuprāt, ar mūsu valsti, nu, mūsu valsts apgabalu, būtu pietiekoši runāt latviešu valodā. Un mūsu attiecības starp, nu, mūsu ģimenēm, draugiem arī būtu ļoti svarīgi saglabāt. Manuprāt, to jau daudzi cilvēki dara. Un bez attiecībām mēs sevi viens otru, nu, nezinu, iznīcinātu pat. Tādēļ ļoti svarīgi saglabāt valodu kā tādu. Manuprāt, nu, mūsu valodu nav arī tik viegli runāt citas tautas. Piemēram, kā amerikāņi vai zviedri vai krievi vai tā tālāk un tā tālāk. Tāpēc, ka mūsu valoda, nu, izrunā citām tautām ļoti sarežģīta. Mums arī gramatika sarežģīta, man
kaut arī man pašam vietējiem Latvijas iedzīvotājiem. Un dzimtā valoda latviešu valoda. Es jau, protams, nesaku kās ar to lielos. Bet vienalga katrai valodai sava sarežģītība. Citā valodā izruna, citā valodā rakstība un citā valodā gramatika. Vai tāpat ir rakstība. Mūsu valodu, protams, ir iespējams iemācīties. Tāpēc, ka mums izrunām ir līdzīga ar citām valodām. Piemēram, ar lietuviešu valodu. Bet kaut arī tie paši lietuvieši nevar tik viegli runāt latviešu valodā, kā mēs lietuviešu valodā. Bet tomēr varbūt tas notika svarīgi. Bet, manuprāt, tas ir vērts par to parunāt. Mūsu attiecības ģimenā, man piemēram, kā jau izplatītas šķiršanās, piemēram, mani vecāki šķīrušies ir, un man ar māti ļoti stipras attiecības, ar tēvu, vājas. Tāpēc, ka viņš pirmām kārtām nemaksā man alimentus, un vispār nedod man ēst. Bet māte par mani kaut cik rūpējas. Manuprāt, ģimenēm arī svarīgi saglabāt savas attiecības. Un arī pārdomāt laulības, tā tālāk. Mums aktuālā problēma šajā valstī, protams, ir ekonomiskā krīze, kura jau ilgs kaut kādi 5 gadi laikam. Pat 7 gadi ilgst. Manuprāt, tas ir tāpēc, ka mums nav nekādas ražotnes rūpnīcas, piemēram, kā Polijā Milka ir. Un citās valstīs, piemēram, Igaunijā Skype ir, un tur izpētīta tehnoloģijas izpēta. Arī no Igaunijas mums ied preces elektroniskās. Ja nebūtu Igaunijas, tad mums preces ievešana uz Latviju no citām valstīm būtu daudz dārgāka, tādēļ mums jābūt pateicīgiem par mūsu tuvajām kaimiņu valstīm, par Igauniju un Lietuvu vismaz. Manuprāt, lai to saturētu valstī jābūt labi ekonomiskai sistēmai, lai iedzīvotāji būtu apmierināti ar valsti, kurā viņi dzīvo, lai viņi varētu izdzīvot. Es saprotu, ka mūsu valstī sarežģīti izdzīvot. Bet tomēr kaut kā jācenšas izdzīvot, ja mēs karš visi aizbrauktu citām valstīm, tad nekas nepaliktu. Tad Latvija izzustu, tad paliktu tikai no baltu zariem. No baltu zara lietuviešu valoda. Mēs nevaram pieļaut to, ka visi iedzīvotāji Latvijas iedzīvotāji izbraukt uz citām valstīm. Tad būtu vienkārši tukšs laukums. Par tādu latviešu valodu neviens vairs nezinātu. Ja godīgi, man pašam runāt angļu valodā ir vieglāk nekā latviešu valodā, tāpēc, ka angļu valodā gramatika ļoti viegla, vārdus tur arī elementāri izrunāt. Tomēr mūsu dzimtā valoda ir vissvarīgākā no apkārtējām valodām. Jo tas arī ļoti svarīgi ir saglabāt valodu un arī tautu un tā tālāk. Šodienai tad tas arī būtu viss.